Re, viss ēters ir te! Līdz šim Tukuma novadā obligātas vakcinācijas dēļ par darbu uzteikšanu izglītības iestādē paziņojuši divi darbinieki, tā apstiprina novads izglītības pārvaldes vadītāja Dāce Strāziņa. Atlūgumi gan vēl nav saņemti. Telefonsarunā ar Panorāmu pārvaldes vadītāja norāda, ka reaģēt uz šiem signāliem pārvalde pašlaik veicot aptaujas visās pašvaldības izglītības iestādēs un precīzu pedagogu atbirumu vakcinācijas dēļ tā var atzināt nākamnedēļ. Faktiski reāla uzteikuma kā tāda šobrīd nav, ir tikai signāli no izglītības iestāžu vadītājiem, kad obligātā vakcinācija varētu būt drauds izglītības iestāžu darbībai, jo ir atsevišķi darbinieki, kuri tomēr šobrīd vēl joprojām izvēlas nevakcinēties dažādu iemeslu un apsvērumu dēļ. Katram ir kaut kāds savs pamatojums, kāpēc. Ja? Jā, šobrīd man ir viens izglītības iestādes vadītājs, satīst, ka viņam varētu būt divi tādi pedagogi pirmsskolā. Un šobrīd jau situācija pirmsskolās jau tā ir ļoti daudz vakances, ja? un trūkst pedagogu, un tas ir ļoti nopietni. Jā. Vēl daļā šaubīgo līdz ar valdības lēmumu izšķīrušies vakcinēties pret COVID-19. Izglītības un zinātnes ministrijas aplēses liecina, ka stājoties spēkā prasībai vakcinēties, atlūgumu skaits no izglītības iestāžu darbiniekiem varētu būt neliels.